Gu-gu-gu-gu-gu-gu-gu. Čau! Es varu tevi intervēt? The radio says speed it up, I just go slow. Sup, bitches! Mēs šajās brīdinās dodamies ar Karlīnu uz festiņu un es izdomāju, man tas ir jāuzfilmē. Es ceru, ka es iegūšu kaut kādu materiālu un vispār kaut ko uzfilmēšu, jo iespējams, tikai iespējams, man būs pārāk jautri un es negribēšu neko filmēt, bet es pacentīšos. Es pacentīšos. Braucam uz turieni, tāpēc, ka Karlīna tur uzstāsies. Un es ar citu Karlīnai iznākus jauna dziesma, Es plus tu. Ielikšu aprakstā noteikti, varat klausīties Spotify, YouTube. Vienalga. Bet jebkurā gadījumā būs jautri, būs smieklīgi. Un jā, tad jau es rītā ceļos. Mēs dodamies, jūs dodaties kopā ar mani. Laižam. Es esmu gatava doties. Ārā pagaidām ir baigi sudīgais laiks, bet es domāju, viņš noskaidrosies. Labas domas un jā, un ejam uz vilcienu. Beidzo. Fui. Nu, mēs esam galiņā un tur ir Karlīna. Es nesaprotu, tas ir bomzes vai Karlīna. Čā! Pagaidu, ievērtēsim tipa outfit of the day uztaisi, ja? Tātad, kur ir, no kurienes ir tavs topiņš? Mans topiņš ir no Vintage Humana. Ok, labi. Eiro 50. Labi, kā ir ar taviem skaistiem apaviem? Krokas veikals. Kroks veikals, wow, bet firminieki klausies. Redzi, šitie te tādas puķītes tev arī, tās tev, jā, viņas var piepirkt klāt. Jā, šitās bikses ir, es neatceros, Zāra laikam. Smuki dibeni izceļ. Outfit of the day. No kurienes cepura? Māma uzdāvināja kašmir cepurīta. Jaka. Es neatceros tā veikala nosaukuma. Šitas... Es nezinu, man viņš vēl ļoti sen ir. Šis bikses ir humpīši. Puma botas, protams. And that's about it. Mēs cenšamies būt meitenes. Kādas ir tavas sajūtas par to, kas šodien notiks? Pagaidām, man vienīgā sajūta ir tāda, ka es nevaru sagaidīt. Atlaist. Meika par kādu mani. Meika par Karlīnu. Man jau uzabrīt. Pastāvies, cik smuka to pārvēja, tikai tas melnais. Tā kā redzi? Mēs neredzam. Laiga. Mēs esam gatavs. Bet mums vēl ir laiks. Ko mēs darīsim? Mēs iesim uz veicītu. Man kaut kas izplājas galvas. Ko mēs varētu? Spīguļo saulīte. Ir tāds prikols, kur mums pastāstī, ak, dievs, tiešām līs. Spīguļo saulīte. Kur mēs braucam? Znātri. Tas ir jaunais, bet hear me out, tas ir labāks. Agnes, kur mēs braucam? Nevis uz Nezāli, bet uz Nātri. Tas ir labāks nosaukums nekā Nezāle. Come on! Nātre. Nezāle. Karpien. Jā. Nē, nu kura patīk nātre? Tas ir fokus. Nu, sūdīgi. Sūdīgi, Karlīna. Fokus pazudīs arī tev šovakar. Lūdzu! Gu.
Mēs esam nezālē, vai kā es to saucu, nātrē. Es iedošu tādu nesponsorēto reklāmu. Paskatieties. Ir pieci. Ir diezgan agrs, visi taisās. Jā, ejam mazā. Tor. Čau! Es varu tevi intervēt? Čau, kur mēs atrodamies? Mēs atrodamies nezālē 2020. Gads. Skaistākais festivāls, kuris kad esmu bijis jau iepriekšējos 3 gadus, kas ir noticis. Tiešām ļoti skaisti, un es atklāšu šo festivālu. Oh, super! Wow, kā tā sauc? Man sauc Tommy Lumberjack. Yeah. Kādas izpildītājas vai savas dziesmas? Es gan savas, gan visu kaut kādu blues mūziku, amerikāņu blues mūziku. Super, ejam tālāk! Organizatori! Jā! Sveika! Sveiki! Vārdiņš! Sāra! Sāra! Elizabeta! Prieks iepazīt! Ļoti skaisti sats starp citu! Paldies! Tu arī! Man patīk, ka tev bijis tā matēm! Jā? Jā! O, es ļoti centos! Ok! Pāris jautājumiņu! Jā! Tu esi organizatori jau cik ilgi? 4 gadi! Šis ir 4. Kādas sajūtas pirms festivāla? Ir 5 dienā, kādas sajūtas? Super safe, bišķiņ stresiņš, kā jau katru gadu, bet tas nav festivāls, ja tev nav stress, un tu bišķiņ neskrēd visur apkārt un riktīgi neuztraucies. So, super safe, cilvēki vēl ierodas un viss kavē, tas ir standarts, so, viss skaitībā. Mēs no tevis vēl vakar gaitā noteikti redzēsim, vai ne? O, noteikti. O, noteikti labi. Ko var viņu ies? A, paplet viņu. Nē, veķ. Kaut kas nav pareizi, ne? Nē, kaut kas galīgi nav pareizi. Wow! Kāds edits te varu? Karoši edits 3, 2, 1. Man tu līdz soundcheck būs. Ejam! Tas esam mēs. Rekur. Es, Agnese un Karlīna. Čuč. Jup! Kā mēs jūtamies? Mēs jūtamies ļoti, ļoti labi. Mēs jūtamies ļoti, ļoti labi un beidzot ir viena mierīga vieta. Un tā ir mašīna. Sveiki. Sveiki Elzbetas vlogā. Šodien būs Karlīna koncerts, jā. Es būs to... Karlīna dzēšu no sienas, es būs to... Un viņi mani neņēma pa bakvokālis. Un circulator image every time I come around. G's up, tell me how it's looking, baby boy. This all for you, just walk my way. Ooh. Tell me how it's looking, baby. Ooh. Just tell me how it's looking, baby. Ooh, baby, just say Drop the bass, man, the bass girl on the radio, say speed it up, I just go slow. The man ain't never seen a booty like this. Ai, skaista dzīve. Karlīnu dzēšu no sienas es plūstu. Nav mans busiņš. Pasies, kādu es cepuri dabūju. Es varu palīst, ja līst lietas. To meiteni uzdāvināju. Jā, un viņa arī tāda cepura, tā kā viņa neskapēja. Man jāiet uz konu. Paldies! Ok, līdz vēlāk! Ar ovācijām! Vēl vakar, draugi! Man ļoti pietrūks nezāle, tāpēc, ka tas ir viens no visbrīvākajiem pasākumiem, kādam es esmu bijusi. Man liekas, šogad tas ir vēl īpašāk. Šogad tas ir vēl foršāk. Karlīna ir gan ar aktīvāku, gan ar netik aktīvu repertuāru. Centīšies jūs izklaidēt šovakar.